Dzeltenā gaismā, kam stīvi uz stūra, dienu un nakti, kā mūžīga vakts. Nomalē baigā, kur dzīve ir sūra, apsvidot sejas, dzidrumas, kā nakts. Aizsieci gaismu sev, izdziesti lēnām, izdziestam dziļi, kā mīroju skats. Ak, letes sejas, kas pārklātas ēnām, neredz un nejūt, cik baigs viņu skats. Tu viņu sāpēm un ciešanām lielām, esi tik atspūks, pavirš un lieks. Sen tava vietā uz greznēm ielām, ielām, kur valda tukšums un prieks. Lai viņi izbaigtu visas tas baismas, dienu un nakti, kas pretim tiem mirds, vajag tiem savādā brīnišķas gaismas, gaismas, kas izplūst kā mīla no sirds. Ielas pūdzei Aleksandrs Čaks.